Raubiško lieta vēl turpinās epopeja ar to, kas ir, kas nav atzīstams par kādu tur palīdzēšanu vai organizēšanu attiecībā uz nelegāliem migrantiem pie robežas. Prokurors prasa vienu, tiesā pielēmj otru. Attiecībā par šīm te situācijām ar migrāciju un arī tālāk, mums pašiem jāsaprot, cik viņi ir sensitīvi. Jo apakšā, kas tālāk aiz tās migrācijas slēpjas, mēs jau nesaprotam. Ja mēs no malas, es arī neesmu iesaistīts tajā lietā, es nevaru pateikt, vai tālāk, kāpēc tā migrācija notiek un kur tie pēc tam tā personāži paliek, vai viņi ir kaut kādi nosacītie kaujinieki, vai arī kaut kādi sabotāžas izpildītāji un tālāk. Tā problēma ir jāseko viņa tālāk, un es domāju, ka tas ir, drošības iestādes to dara. Plus arī pašiem prokuroriem jānovērtē, cik tas ir šī brīža situācijā ir atbildīgi un svarīgi pateikt, kāds sots šai personai. Piemēram, ja mēs atceramies, kad Puisēnam uzbruka viens vīrietis un viņu sasita, tad jautājums, skatoties no šīs puses, jā, ok, huligānisms vai kaut kāds tur naudas sots, bet tai pašā laikā, ja mēs skatāmies, viņam bija karoks uz pleca. Un prokurors novērtēja tādā pašā pakāpē huligānisms vai naudas sots. Bet paldies Dievam, kad beigās tomēr šī persona dabūja 2 gadus cietumā. Jo uzbrukums jau bija tendēts uz to, ka viņam karoks uz tiem pleciem. Vai mēs paši novērtējam šo situāciju, kas šobrīd ir tik svarīga, lai šīs personas noliktu un pateiktu, nē, ka mēs nedzīvosim pēc barbara likuma. Mēs paši prokurori nenovērtējam šo te bīstamību. Vai mēs dodam zaļo gaismu? Jā, mēs tagad uzbruksim tiem cilvēkiem, kas atbalsta Ukrainu, ja?